Re, viss ēters ir te! Ekonomika pēc Covid iespaidā piedzīvotā krituma tagad strauji aug un pieprasījums pēc energoresursiem, izaivielām un darba spēka dzēnu uz augšu arī pārtikas cenas. Tomēr Latvijas Bankā norāda, ka kopumā vērtējot, Baltijas valstīs vidējais cenu līmenis ir aptuveni 20 līdz 30% zemāks par Eiropas Savienības vidējo, un tāds tas arī paliks. Strauju inflācijas kāpumu arī neprognozē. Bet ko par dārdzības pieaugumu saka iedzīvotāji Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, par to vairāk Odita Krenberga. Runājot gan ar tiem, kas iepērkas ikdienā, gan ar tiem, kas rētāk, ir iespējams, ka it īpaši pēdējā laikā cenu pieaugumu pamanījuši visi. Pārtikas cenas, kad es pērku savai ģimenei pēdējos pāris mēnešos, visi ir kļuvis dārgāks. Kafija ceļās, jebkam pienam, man liekas, ceļās viss. Tas tikai tāds, varbūt tās tie, kas piefiksēs, varbūt tā nepiefiksēs, vairāk piefiksē kafiju. Tā gaļa ir, jā, gaļas izstrādājumi un piena produkcija, es domāju, ka ir. Viss auga, viss paliek dārgāks, cenas kāpja. Visu laiku augstākas un augstākas. Jā, tā pamazām vien, es to redzu katru dienu. Mēsa. Gaļai, ko es pērku kartupeļiem, arī cena ļoti cēlusies. Arī krējums, piens, piespiens. Drusku jau pieaug, bet nu, algas jau arī aug. Mēs katrā Baltijas valstī izvēlējāmies pa vienai pilsētai – Jelgavu, Paņevēžu un Pērnavu. Un katrā no šīm pilsētām iepirkāmies Rimi tīklu lielveikalā. Katrā no tām mēs nopirkām lētākos olas, vistas gaļu, maizi un vēl dažas produkts, lai salīdzinātu cenas. Kādas tad tās šobrīd ir starp mūsu valstīm? Ņemam visus trīs iepirkumu maisiņus, sarindojam cenas, sākot ar lētāko. Vispirms baltu maizi, 300 gramu kukulītes. Lētākais ir Latvijā, 19 centi. Igaunijā divreiz dārgāk. Olas ievērojami lētākas Lietuvā. Mēs esam pa vidu un dārgākās Igaunijā. Piens starp 2,5% vislētāk ir nopērkams Igaunijā, bet pie mums visdārgākais. Arī rapšu eļa, kas pasaulē piedzīvo strauju cenu kāpumu, Latvijā ir visdārgākā Baltijas tirgu. Un kartupeļi – Latvijā dārgākie. Bet tā kā ir atlaide, tad mums ar Lietuvu vienādi, taču vislētākie Igaunijā. Par kartupeļiem vēl īsa atkāpe. To raža Baltijā šogad nav bijusi laba. Igaunijā un Lietuvā lētākie ir sveramie kartupeļi, bet Latvijā nāks pirkt lētākos fasētos, jo sveramos pie mums nepārdod. Kāpēc tā, izrādās Latvijā pircēji kartupeļu ziņā esot izvēlīgāki, arī ārpus Rimi tīkla. Piemēram, var redzēt, ka Lietuvā kartupeļu cenas ir zemākas. Nu, vienā gadījumā viņam bija 11 centi kilogramā, mums jau bija tur 30 vai cik. Bet tie 11 ir par 4 šķirņu sajaukumu 2,5 centimetru kartupeļiem. Tad turpat citā veikalā viņi ir ļoti sliktas kvalitātes, zaļi, sapūši, iepelējuši. Ja mēs kā lielveikalā Maximā vai Rimī tādus ieraudzītu, mēs tūlīt ar telefoniem sabildētu un pilnu Facebooku pielikt, kādus te mums viņus tirgo. Bet turpinot salīdzināt cenas vēl citiem produktiem, secinām, ka 1 kilogramu kviešu miltu vislētāk var nopirkt Igaunijā. Augstākā cena tiem ir Lietuvā. Arī vistas stilbiņi ievērojami dārgāki Lietuvā – 3,98 kilogramā, bet pie mums vislētākie. Cūgaļas kākla karbonāde – arī par to stipri dārgāk ir jāmaksā Lietuvā. Mēs esam pa vidu un visizdevīgākā cena Igaunijā. Un Latvijas ražojums biezpienas ieriņš kārums. Lētākais ir Latvijā, dārgākais Lietuvā. Visbeidzot iepirkumu maisiņš, ievērojami dārgāks nekā Latvijā, tas ir Igaunijā. Ja jautā pircēju sajūtas par to, kurā valstī iepirkties ir vislētāk, tad atbildes svārstās starp Lietuvu un Latviju. Pa Igauniju neko nezinu, bet Lietuva ir lētāka. Kur ir dārgākas cenas pārtikai Latvijā, Lietuvā vai Igaunijā? Mums, kad Latvijā. Latvijā es lieku pirmajā vietā, pagaidām tā, vispār skatoties. Latvijā ir lētāk. Produkti un, manuprāt, viss tur ir lētāks.
Mūsu eksperimenta kopsavilkums rāda, ka starp pirkumiem, kas veikti Jelgavā, Paņevežā un Pērnavā, visdārgāk iznāca iepirkties Lietuvā, Paņevežā. Tur kopējās izmaksas ir 17,38 eiro. Vislētāk Igaunijā 15,26 eiro, bet pie mums nedaudz dārgāk nekā Igauņiem 15,91. Te gan jāņem vērā, ka cenas ļoti stipri ietekmē atlaides, kas ik pa laikam vienā, otrā vai trešajā veikalā tiek piemērotas tam vai citam produktam. Un ļoti var būt, ka šis pats pirkuma komplekts jau rīt vai parīt var izmaksāt dārgāk citur Baltijā. To apstiprina arī Latvijas bankā un norāda, ka kopumā vērtējot Baltijā dārdzības līderis jau ilgstoši ir tomēr Igaunija, kur dzīvot izmaksā par aptuveni 5% dārgāk nekā mums. Un kaut arī Latvijas vidējais ienākuma līmenis ir viszemākais Baltijā, tomēr kopumā vērtējot vislētākā dzīvošana ir un paliek Lietuvā. Mēs prognozējam arī, ka Latvijā inflācija turpmākos mēnešos augs, un šī gada beigās, nākamā gada sākumā, var sasniegt inflācija pie mums 5%, varbūt var pat vēl nedaudz augstāk. Ja, tā kā šis ātrums, ar kuru cenas aug, būs tāds pats visās Baltijas valstīs. Bet tā kā jau uzkrātais cenu līmenis, tur Igaunija ir visaugstākais, Latvija pa vidu un Lietuva zemāk, tātad šī situācija arī turpinās. Bankas eksperts norāda, ka galvenās atšķirības dzīves dārdzībā rada nevis produktu, bet pakalpojumu izmaksas. Un viens no iemesliem, kāpēc lietuviešiem dzīve tomēr lētāka, ir Lietuvas tirgū pastāvošā ļoti sīvā konkurence par patērētāju maciņiem. Audita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.